Re, viss ēters ir te! Jā, nu, izstāstīsim arī kādu kultūras jaunumu. Vienmēr dzirkstošā un dzīvespriecīgā aktrise Baiba Indriksone vakar 22. februārī svinēja apaļu, skaistu, brīnišķīgu 90 gadu jubilienu. Sveiciens šodien no mums, jo mums liekas, ka svētkus ir jāpaturpina tā ilgāk, lai tiešām jubilejas sajūtas noskaņas turpinās. Absolūti, pievienojas noteikti visi mūsu kolektīvs. Teātra un kino prožektoros mākslinieca pavadījusi vairāk nekā 70 gadus, taču šobrīd, kā pati stāsta, atpūšoties un laiskojoties. Viņu apraudzīt un sveikt devās mūsu kolēģe Ieva Strazdiņa. Aktrise mūs sagaida savā dārzā Jūrmalā, kurai skāpām šalts jūra un pamazām moštas arī pavasaris. Te mēs esam pie manas bērnības akmeņa. Tas akmens kādreiz stāvēja Džokstē lāmās, kur esam redzējis kā krustēvs, kur ir ugunskuru, un viņš sašķiļās. Un te ir Ieva, kura pirmā ziedēs. Uz šī akmens viņa reiz agrā jaunībā sēdēja un dziedāja, laika gaitā neparasto un nu jau apsūnojušo skatuvi nomainīja teātris un neskaitāmi kino laukumi. Es esmu tik daudz interesants cilvēks satikus. Es esmu tik daudz ar dažādiem režisoriem strādājis. Un es esmu dzīvojis blakus daudzus cilvēku dzīvēm. Un bez tam man ir ļoti svarīga mana dzīve. Ja? Man bija Lēmans, kuram es tiešām uzsirdīgi kalpoju. Man likās, ka viņš ir tas, kas visu nosaka. Bet viņa pēdējie vārdi slimnīcā tev kā vienmēr ir taisnība. Enerģijas un dzīves prieka pilnā aktrise stāsta, ka ir pat tiešām priecīga, ka sagaida tik apaļu jubileju. Tāsot liela dieva dāvana. Nu jā, es esmu tiešām laimīga, ka es esmu sagaidījis šitos milzīgos gadus. Nu, tā ir liela Dieva dāvana man, ne? 90 gadi nodzīvots ir. Es palieku savos bērnos, mazbērnos. Es esmu daudz laika viņiem ziedojusi, un es nenožēloju. Varbūt es kaut ko sev atraudu no saviem darbiem, bet es visu kaut kā toreiz paspēju. Un tagad es esmu atradusi brīnišķīgu vārdu. Es laiskojos. Mākslinieci atklāja, ka katru dienu uztver kā dāvanu, un tā uztver arī šo, iespējams, pat pāragri atnākušo pavasari, jo parasti sanākot svinēt ziemas vidū. Es priecājos par katru dienu. Atkal viena diena man tiek dāvāta. Un es skatos, kādas ir debesis virs jūras. Es klausos jūras šalkoņā. Un nu, es, protams, ļoti priecājos, ka mani vēl atceras. Un ka ka grib mani sumināt un bodināt. Man ir brīnišķīgi Dainas avotiņas dzejols, viņa arī ir ilgdzīvotāja. Nevajag gausties par to, kas nav bijis. Gaušanās nepalīdz. Vajag vērties ar debesīs, vēl zvaigznes mirdz, vēl saule spīd. Cīruļi lirina, bērni larina, vējš uz mākoņa brauc. Nu, ko te vēl vajag? Vai tas nav daudz? Apaļajā jubilejā lielas svinības gan īspaliks. Laiki esot tādi, kādi ir, bet tas jau nekas. Dzīvē vienmēr jāizvirza kāds mērķis, un viņai tā būs vasaras gaidīšana, kad turpat dārzā varēs sanākt arī kuplākā pulkā. Un tad mēs nosvinēsim tos. Tad būs 90 ar kaut kādu astīti, ja? Bet pašlaik es laiskojos. Es lasu grāmatas, es mīlu krustvārdu Mīklas, un kā redz, es esmu priecīgs cilvēks. Ieva Strazdiņa, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.